Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas valdes priekšsēdētājs Jūris Lācis informēja, ka Ventspils slimnīcā ārstējas 26 Covid pacienti, un tai skaitā 18 ir šīs Covid-19 kā pamatdiagnoze. Talsos ir 8, kopā tas ir 34, un ļoti tāda laba ziņa, kad pie intensīviem aparātiem nav neviens šobrīd. Un tas pēdējā laikā tā arī tur. Ja tur bija kāds parādījis, tad tam pamatdiagnoze nebija Covid, bet citas slimības ir. Nu, izglītības pārvalde informē, ka saistībā ar Covid, ka skolās ir šonedēļ visas 174 klases mācās klātienē, klašu komplektu mācās klātienē. Skolēni, kuri ir noteikti kā Covid-19 kontaktpersons, var piedalīties mācībās klātienē, neievērojot mājas karantīnu. Turpinās regulāra testēšana, bet ja ir kontaktpersonā manāms ir saslimšanas pazīmes, tad, protams, viņiem ir jāpaliek mājās. No šī gada 1. Marta izglītības procesā ir paredzēta ierobežojuma atvieglojuma, un nu, tāds viens no tādiem svarīgiem, es domāju, ka pirmo trīs klašu skolēniem būs iespēja nelietot sejas maskas, ja šādu lēmumu pieņem skolas vadību kopā ar skolas padomu. Bērnu dārzos gan pēdējās divās nedēļās ir vērojams pieaugums Covid-19 infekciju izplatībā, jo tieši ir, ja pagājušu nedēļu bija 23 bērni inficēti, šobrīd ir 47. Pedagogi gan ir palikuši tajā pašā skaitā 19. Nu, ja mēs paskatāmies 14 dienu kumulatīvā saslimtība Latvijas administratīvā teritorijā uz 100 tūkstoši iedzīvotājiem, tad jūs redzat, Ventspils pilsēta ir nedaudz virs vidējā līmeņa. Turpat ir Rīgas pilsēta, Liepājas pilsēta ir Kuldīgas novads, nu, Kurzem var teikt, Tauss novads, Tukums, arī Jelgavas pilsēta ir. 14. Dienu tieši Ventspilī, 14. Dienu kumulatīvā saslimstība, jūs paskatāties, ir patīkami, ka ir sācies uz leju iet. Ja mēs paskatāmies, tad 23. Februārī bija vēl 8040, tagad ir 7545. Vakcinēšanās ir kļuvusi lēnāka Latvijā, un ir pabeigts vakcinācijas process, kā jūs redzat, Latvijā 70%. Nu, turpat mēs visi esam. Saistībā ar šo, kad ir beidzies ir ārkārtas situācija, tad Ventspils poliklinika informē, ka tagad varēs strādāt ierastajā režīmā. No 1. Marta sākus jau tas nozīmē, ka poliklinika varēs iekļūt no abām ieejām. Tas ir galvenā, kas ir no Raiņa ielas un arī no pagalma puses. Poliklinikas reģistratūra ir atsākus pacientu apkalpošanu klātienē, bet aicinām izvērtēt arī šo pierakstu, ko var veikt joprojām telefoniski, un arī ir atsevišķi pakalpojumi, kuri pieņemam, ka var reģistrēties elektroniskā pieraksta portālā pie ārsta LV. Nu, protams, joprojām paliek, ka javalkā ir medicīniskās sejas aizsarmaskas, ir jāievēro šie 2 metru distanci, un, protams, ir lūgums, kad ir sarunāts pieņemšana, ierasties ne ātrāk kā 15 minūtes, pirms noteiktā laika.